ultimāts šantāžu pakļaušanās spiedienam politiska atriebība, savāda un komiska rīcība. Šī nedēļa valdošajā koalīcijā bija savstarpējiem pārmetumiem bagāta. Premjeris Krišjānis Kariņš no Jaunās vienotības pārmeta Nacionālajai apvienībai ultimātu priekšlietu ministres Marijas Golubevas notīstībai par demisiju. Savukārt pašam Kariņam vēlāk pārmeta gan Golubeva par pakļaušanos spiedienam, gan Nacionāļi par viņu ekonomikas ministra Jāņa Vitenberga atlaišanu kā sodu partijai. Pagājušās nedēļas notikumi pie Uzvaras parka pieminekļa, ziedu nolikšana un pulcēšanās pie tā divas dienas pēc kārtas un sākotnēji maigā policijas rīcība, bija tā saniknojusi Nacionālo apvienību, ka tā publiski paziņoja. Golubevei iekšlietu ministra amats jāzaudē, pretējā gadījumā valdība atstāšot partijas ministri. Tas notika laikā, kad Kariņš bija vizītē Kanādā. Pēc atgriešanās premjeras paziņoja, lai gan Golubevas demisiju viņš būtu pieprasījis arī pats, Nacionāla apvienība par šādu publisku ultimātu ir pelnījusi sodu, kāda ministra atlaišanu. Partija pati nevienu neatsauca, tāpēc Kariņš izvēlējās ekonomikas ministru. Golubeva, kas pati atkāpties līdz pēdējiem brīdim atteicās, nu ir atgriezusies Saeimā. Viņa uzskata, ka darbu ministra amatā viņa būtu varējusi turpināt, jo valsts policija jau bija izdarījusi secinājumus, par ko liecinot piektdienu novērstā neatļautā pulcēšanās Rātas laukumā. Bijusī ministri tomēr atzīst kļūdas savā komunikācijā 10. maijā, kad pati atradās komandējumā Spānijā, bet Uzvaras parkā tika pausts arī atbalsts Krievijas iebrukumam Ukrainā. Komunikācija, protams, ir svarīga, un protams, ka to nedrīkst palikt pašplūsmā. Man bija iespējas, ka man jāsagaida no policijas visas atskaites par to, kā viņiem tur iet un kā viņi tiek galā ar tiem cilvēkiem 10. maijā, kad spontāni sāka tur pulcēties un ardīties. Un izradās, ka vajadzēja daudz ātrāk varbūt par katru policijas soli, arī par to, ka es esmu teikusi policijas priekšniekam, ka es atbalstu ideju tagad tur sūtīt vairāk un citus policistus un mēģināt savaldīt pēc iespējas ātrāk to, kas tur notiek. Vajadzēja droši vien katru soli komunicēt, jo izradās, ka tas bija tieši tas, kas sabiedrībai pietrūka. Man tajā laika likās, ka labāk es sagaidīšu visus faktus un tad turpināšu komunicēt, bet nu, acim redzot, tas bija nepareizi. Golubeva gan joprojām uzskata, ka valsts policija un arī valsts drošības dienestu nevarēja paredzēt, ka 10. maija rītā tā sauktās Uzvaras dienas svinētāju sanestos dziedus novāks Rīgas domas struktūru traktors. Savukārt valsts drošības dienesta paziņojumā paustais, ka par klaju necieņu uzskatām arī individuālu ziedu nolikšanu pie Latvijas okupācijas slavinošiem pieminekļiem, bija jānoformulē precīzāk, uzskata bijusi iekšlietu ministre. Es piekrītu, ka tajā relīze vajadzēja būt skaidrāk iezīmētam, kas ir aizliegts ar likumu. Jo es varu konceptuāli piekrist tam, ka nolikt dziedus pie okupācijas pieminekļa ir necieņa, bet kamēr nav atrunāts likumā, ka šajā dienā to aizliegts darīt, tad policists nevar arī kādam aizliegt to darīt. Lai gan atsevišķi attīstībai par līderi pieļāva, ka vēršanās pret Golubevu varētu būt saistīta ar viņas dzimumu vai tautību, viens no skaļākajiem ministres demisijas prasītājiem publiskajā telpā Jānis Iesalnieks to noliec. Es domāju, ka tas ir pilnīgi absurds apgalvojums, jo gan Nacionāla apvienība ir virzījusi tai skaitā kā savus ministrus sievietes. Arī es zinu, ka Tēvzemei brīvībai LNNK vēsturē ir bijis arī ministrs, kas nav latviešu tautības. Līdz ar to, manuprāt, tas ir nu, pilnīgi absurds un izdomāts arguments, lai kaut kā notušētu tās neizdarības, kas bija Marijas Golubevas darbā kā iekšlietu ministrē. Iesalnieks gan atzīst, lai gan nāk klajā ar paziņojumu par Golubevu partijai pirms nedēļas bija vērts, iznākums neesot pilnīgi labs, jo ekonomikas ministra Vitenberga atlaišana esot bijis nepamatots atbildes solis. Golubevas pārstāvētās kustības pārvadītājs veselības ministrs Daniels Pavlis šodien gan paziņoja. Nevienam koalīcijā neesot noslēpums, ka Vitenbergs tiks vērtēts kā vājšs ministrs. Es domāju, ka, ja to saka ministrs, kurš ir ar viszemāko vērtējumu kā valdības loceklis, ja, kurš man atklāt neko tādu nav teicis, un arī, es domāju, ja mēs vērtētu pašu Pauļotu kunga darbu ministra amatā, ja, tā ka man būtu ko šeit pateikt, bet es vienkārši to nedarīšu, lai man darbu vērtē uzņēmēja, ja, kurš šobrīd izsakās pozitīvi, man tas ir liels gandarījums. Lai gan Nacionāla apvienība un arī vairākas uzņēmēja organizācijas publiski aicināja Kariņu tomēr neatlaist Vitenbergu, jo ministra pēdējās darbdienas vakarā partija izvirzīja viņa pēcteci, līdzšinējo ekonomikas ministrijas parlamentāro sekretāri Ilzi Indriksoni. Viņa sola dialogu ar sabiedriskajām organizācijām turpināt. Es domāju, ka satraukums ir par to, ka kopumā šādā, nu, šādā situācijā, kad valstī ir tik būtiski gan ekonomika, gan drošība, protams, tiek mainīts ministrs, tas riski pastāv vienmēr, bet es noteikti centīšos nodrošināt viņiem pārliecību, ka tās sarunas būs un sadarbība turpināsies, un ka šajā ziņā, es domāju, nekas būtisks nemainīsies. Par gaidāmo sadarbību valdībā ekonomikas ministra kandidāti prognozē, ka lēmumi būs piesardzīgāki un partneru iniciatīvas tiks vērtētas rūpīgāk.
Tikmēr attīstībai pararajonā iekšlietu ministra izvēle šonadēļ nesteidzās. To meklēja īpaši izveidota darba grupa, un kandidāti tika apsvērti ne tikai no kustības par, bet arī no Latvijas attīstībai un pat ārpus apvienības. Attīstībai par Saeimas frakcijas vadītājs Juris Pūca cer, ka turpmāk šādas partneru pieprasītas ministru demisijas koalīcijai vairs nebūs jāpieredz. Kas ir pausts arī premjeram un citiem partneriem. Protams, ja koalīcijas attiecībās izveidojās modelis, kur ar šantāžu tu panāc to, ko tu vēlies, tad tas nekavē arī visus citus koalīcijas partnerus izmantot šādu metodi. Un ka tas mūsuprāt būtu ļoti kaitīgi koalīcijas darbam, koalīcija faktiski būtu beigusies. Un tas būtu ļoti kaitīgi arī no valsts interešu viedokļa. Un tāpēc mēs aicinājām atrast risinājumus, kas novērš tādu situāciju, kur šantāžu kļūst par normālu mūsu koalīcijas darbības elementu. Līdz šim tā nebija bijis. Premjeras Kariņš, kura vēlme jaunos ministrus apstiprināt jau šonadēļ tomēr nepiepildījās, tagad cer, ka to varēs izdarīt nākamajā ceturtdienā. Lai gan rūgtums koalīcijā paliek, valdības vadītājs aicina koalīcijas partneriem neļauties vēlēšanu tuvumam, kas varētu likt rīkoties neapdomīgi. Es pieņemu, ka katrs partneris grib vai cenšas šobrīd parādīt vēlētājiem, ka viņš lūk ir kaut kā labāks par tiem pāriem, nu kaut kā uzkāpt vienam otram uz galvas. Es uzskatu to par nepareizu taktiku, jo labākais, ko mēs varam parādīt sabiedrībai, ka mēs spējam sadarboties ar citiem. Sakalties, jebkurš muļķis var sakalties, bet sadarboties tā nu gan ir māksla.